Re! Viss ēters ir te! 100 gadu dibināšanas jubileju svin Latvijas veterinārā ārstu biedrība. Tam par godu šodien notika zinātniskā konference un atklāta piemiņas plāksne biedrības dibinātājam. Veterinārā ārstu biedrība dibināta namā, kurā tagad atrodas Rīgas Stradiņu universitātes anatomijas un antropoloģijas institūts. Nozīmīgajai gadskārtai par godu notika konference Viena veselība. Tika runāts par to, kā 100 gadu laikā roku rokā attīstījusies gan humānā, gan veterinārā medicīna Latvijā. Namā, kur reiz biedrība dibināta, atklāta piemiņas plāksne Augustam Pētersonam, kurš biedrība nodibināja. Viņš uzņēmās, kā saka, šo pienākumu, un tāpēc šodien, pēc 100 gadiem, mēs, Latvijas veterinārārstu biedrība, atgriežamies pie saviem pamatiem šajā ēkā, un par godu šim cilvēkam, šiem 100 gadiem, tad atklājām šo piemiņas plāksni.